Sākot ar šo nedēļu, skolēni visā Latvijā atkal saņem bezmaksas augļus un dārzeņus, jo jau 5. Gadu turpinās Eiropas Savienības atbalstītā programma Skolu auglis. Arī Kocēnu pamatskolā 3 reizes nedēļā pusdienu galdu papildina vietējā zemnieka audzēti āboli. Skolas direktors uzsver, bērni augļus pie pusdienām notiesā labprāt. Katram bērnam tiek ābolis un katrs bērns viņu noteikti apēd un āboli ir ļoti garšīgi. Līdz ar to, es domāju, gan vecāki, gan paši bērni pilnīgi saprot, ka šis te auklis dod nozīmīgu ieguldījumu veselībai. Trešās klases audzinātāja Vija Kota stāsta, ka lauku bērnu ēdienkartē augļi un dārzeņi ir neatņemama sastāvdaļa. Tāpēc arī programma Skolu auglis bērnu vidū ir ļoti gaidīta. Bērniem tiešām garšo āboli daudziem un arī viņi ēd ābolus. Vienīgi tas, ka mazie kaut kā pēc pusdienām uzreiz negrib apēst un tad nes augšā līdz, bet apēd. Viņi ēd un tie, kas neēd, tie arī nepaņem un atdod citiem. Kocēnu pamatskola ir iesaistījusies arī skolas piena programmā. Līdz ar to bērniem pusdienās ir iespēja izdzert arī glāzi piena. Jau iepriekšējos gadus bērni ir atbalstījuši gan pienu, par ko mēs arī satraucāmies, kā būs ar pienu, zinām, kad mums bērniem tas piens, nu tā ir kā ir, bet mūsu skolā piens tiek patērēts diezgan nopietni, piens garšo, saprotam, ka tas ir vajadzīgs, tāpat tās ir ar augli. Mācam izturēties ar cieņu pret augli, pret visu pārējo produkciju un katrā ziņā domāt veselīgi. Sarkanos ābolus Kocēnu pamatskolai un arī citām Kocēnu, Purtnieku, Masalacas un Alojas novada skolām piegādā zemnieku saimniecība Jaundrēmelis. Tās saimnieks ar šo rūpeli nodarbojas jau kopš programmas Skolu augli sākuma. Tiesa gan ar katru gadu samaksa par 100 gramu porciju aizvien samazinoties, jo savu daļu paņem skolas ēdināšanas uzņēmums. Tā rēķina, ka man ir 7, viņam 5 no tās porcijas. Tad kurš tur vairāk pelna? Audzētājs vai ēdinātājs. Tā skaistā lieta tā lēnām saka. Uz priekšu bija lielāks tas cipars, viņi kad tad druciņi samazina. Guntis Putenis ir neizpratnē, kāpēc šajā programmā tik lielu samaksas daļu saņem ēdināšanas uzņēmumi, kuri ābols tikai nomazgā un izdala bērniem. Skolās, kur ābols piegādā Jaundrēmeļu saimniecība, ēdināšana nodrošina Lietuvā reģistrēts uzņēmums. Līdz ar to daļu Latvijas zemniekiem paredzētā finansējumu patiesībā nonāk kaimiņu valsts uzņēmuma kabatā. Ja tā programma bija domāta bērniem un audzētājiem. Nu, tie es varētu, ja viņš tur nevarētu, es tikai piesakos, nu, tad es varbūt tur varētu diktēt kaut kādu 1-2 centiņu par to porciju, par to mazgāšanu. Nu, droši vien, ka jāmazgāt, viņas vajag, kaut kādas izmaksas ir, bet vai viņas ir tik lielas? Es domāju, ka tur ekonomistam nevajag būt, lai izrēķināt, kurš vairāk pelna. Ābolu audzētājs uzsver, ja programma Skolas auglis ar šādiem pat nosacījumiem turpināsies arī nākamajā gadā, viņš rūpīgi izvērtēs, vai maz atmaksāsies tajā iesaistīties. Kopumā no Jaunbrēmeļu noliktavām uz skolām ik gadu tiek aizvestas no 8 līdz pat 10 tonnām svaigu ābolu.